Re, viss ēters ir te! Un starp tiem, kuriem Covid gaita ir smaga, arī vairākas grūtnieces par vienas jaunās māmiņas dzīvību intensīvās terapijas nodaļā cīnās reanimatologi. Un, lai gan daudzkārt ir uzsvērts, ka grūtnieces drīkst un viņām vajag vakcinēties, atbilstīgi vakcinācijas biroja rīcībā esošajiem aptuvenajiem datiem, Latvijā vakcinētas ir tikai 4 no katrām 100 topošajām māmiņām. Atbildība par sekām ir jāprasa arī no grūtniecību uzraugošajiem ārstiem Tauskat Stradiņas slimnīcā. Vairāk par to Odita Krenberga. Stradiņas slimnīcas ārsti vērš uzmanību uz to, ka grūtnieces nepotēs bieži vien ne tikai tādēļ, ka ir ticējušas kādai nepatiesai informācijai vai mītiem par grūtnieču vakcināciju, bet arī tādēļ, ka ir uzticējušās savam ārstam, kurš ir teicis, labāk nevakcinējies. No atklāt sakot, man ir grūti par to pieklājīgi runāt, jo tā atbildības nasta, ko viņi uzņemās uz savas sirdsapziņas, manuprāt, ir milzīga. Atstāt mazus bērnus, tikko dzimušus, bez mātēm, kaut kādu aizspriedumu dēļ, nu, es atklāt sakot to saprast nevaru. Es domāju, ka tas ir pilnīgi nepieņemami. Tā darīt nedrīkst. Reanimācijā esošajai māmiņai, piemēram, smagā stāvokļa dēļ grūtniecību nācās pārtraukt priekšlaikus. Jaundzimušo gan izdevās glābt, bet tagad cīņa ir par sievietes dzīvību. Citai nevakcinētāji grūtniecē bērniņš nācis pasaulē jau ar iedzimtu Covid infekciju. Man atklāts, ko šobrīd ir grūti saprast, tās jaunās māmiņas, kuras tik ļoti riskē ar savu dzīvību, ar savu bērnu dzīvību, jā. Jo tajā brīdī, kad viņas tiek vestas uz reanimāciju, tad ir bailes, jā, ļoti izteiktas bailes, kas būs tālāk. Bet es nespēju saprast, kā nav bailes no šīs iespējas inficēties. Pacientu aptauja atklāja, ka šī gada laikā 1 līdz oktobrim ar COVID-19 Latvijā bija inficējušās 1016 grūtnieces. Mediķis spriež, ka aptuveni 2 no katrām 10, kas nonāk slimnīcā, atzīstas, ka nevakcinēties ir ieteicis ārsts. Es domāju, ka būtu ļoti konkrēti jāvēršās pret ārstiem, kas atrunā grūtniecis no vakcinācijas, jo sekas, protams, ir dramatiskas. Mediķa organizācijām gan īsti nav skaidrs, kā ietekmēt ārstus, kuru padomi ir pretēji zinātniskām rekomendācijām, tāpēc vēl un vēlreiz uzsver ir jāvakcinējas. Redzot šī brīža skaitļus, kādi mums ir Latvijā ar Covid saslimstību, viennozīmīgi daudz drošāk ir vakcinēties, jo grūtnieces, kas saslimst, ir ar lielāku risku slimot smagi, nonākt intensīvajā terapijā, ir augsts risks būt priekšlaicīgām dzemdībām, un arī, diemžēl, mums jau ir Latvijā bijuši mātes nāves gadījumi saistībā ar Covid-19 infekciju, tādēļ noteikti drošāk šobrīd ir vakcinēties. Lai tas viss notiktu, lai mediķu sabiedrība varētu sākt kaut kādā veidā rēģēt, mums droši vien ir jāuzzina par tiem ārstiem, kas atrunā cilvēkus no vakcinācijas. Un tāpēc mans ieteikums tiem cilvēkiem, kurus kāds no ārstiem atrunā no vakcinācijas tādu vai savādāku iemeslu dēļ, nu, lūdzu, esiet tik saprātīgi, ka aiziet vēl pie kādā ārsta. Nu, aiziet vēl pie 1, 2, 3 kaut vai. Ārsti atgādina, ka vakcīnas ir drošas jebkurā grūtniecības periodā, un ir grūtnieces it īpaši mediķu vidū, kuras bērniņu gaidīšanas laikā ir saņēmušas jau pat 3. Vakcīnas devu. Odita Krenberga, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.